Bērniem vasara var izrādīties bīstama. Par to nedēļu pirms skolēnu brīvlaika sākuma atgādina glābēji, mediķi un policisti minot bēdīgo pēdējo gadu statistiku. Vairāk stāsta Skirmanta Balčūte. Skolniece Sanija Raina zina, kā sniegt slīkstošajam pirmo palīdzību. Reiz meitene arī pati slīka. Viņu izglāba mamma, kas par laimi bija tuvumā. Es vienkārši neizvērtēju savu spēku, peldēju pārāk tālu, nevarēju tikt apkaļ. Briesīgi sajūta, jūt, ka tu vairāk nevar papeldēt un zūt spēki. Esi droši, neesi pārdroši. Projektu ar šādu nosaukumu jau 5. Gadu organizē iekšlietu ministrija, policija, glābēji un mediki. Katru gadu pirms vasaras brīvlaika bērni un viņu vecāki tiek brīdināti par paaugstinātu bīstamību. Diemžēl gadu no gada statistika tikai pasliktinās. Piemēram, kā liecina neatliekamas medicīniskas palīdzības dienesta dati, pagājušajā gada traumas gūt. 125 bērni vecumā no 7 līdz 17 gadiem. Tas ir par 661 izsaukumu vairāk nekā 2014. Gadā. Bet šogad mediki jau ir izbraukuši pie cietušajiem bērniem 2236 reizes. Īpaši bīstama vasara ir ceļu satiksmes negadījumu kontekstā. Tas ir traumas, kas gūtas ceļu satiksmē. Gan izbraucot uz braucamās daļas ar velosipēdu, gan neuzmanīgi šķērsojot ielu, mašīnas notriec šos te bērnus, skolas vecuma bērnus, gan arī traumas tiek gūtas sadzīvē. Tas ir šūpoles, no kurām augstu uzšūpojoties mēģina nolikt gan augstu kāpjot kokos un nokrītot, gan arī jaunbūvēs rotaļājoties uz bīstamām, tātad šīm te konstrukcijām, un tās viss ir diezgan smagas traumas, kuras, diemžēl, var atstāt arī kāds nopietnas sekas uz tālāko jauniešu veselību. Pēc statistikas biežāk traumas gūst puiši, jo viņam esot lielāka tieksme izrādīties. Savukārt glābēji atgādina par drošību uz ūdens. Vecāki tiek aicināti labāk pieskatīt savas atvases. Ne visi bērni māk peldēt, un tie, savukārt, kas nemāk vēl peldēt, netiek pietiekoši vecāki neparūpējas par to, lai viņi to atpūstos pie ūdens drošās vietās. Bērnu vecāki tiek aicināti izvēlēties ģimenes atpūtai drošas pilsētas pludmales, kur ir glābēji un kur ir pārbaudīta ūdens tilpnes gultne. Pagājušajā gadā Latvijā noslīka 109 cilvēki, tai skaitā viens bērns. Glābēji brīdina sezonas sākumā visbīstamākā ir temperatūras maiņa, jo, piemēram, kā šodien gaiss ir ļoti silts, bet ūdens vēl augsts, un nepieredzējušiem peldētājiem var strauji sarauties asinsvadi, no kā rodas krampji vai sirds problēmas. Gan mediki, gan policisti brīdina par jaunu tendenci. Nepilngadīgi sākuši vairāk lietot alkoholu. Par to liecina gan pieaugušais protokolu skaits, gan mediku izsaukumu skaits pie piedzerušiem jauniešiem. Un tam vajadzētu pievērst īpašu uzmanību, gatavojoties izlaidumu pasākumiem. Skirmanti Baļčuta, Raits Valters, LNT. Šis un pagājušais gads.